Iznāk, ka pats vien bija vainīgs, ka piedalījos glābšanas darbos, ka kritu starp betona plāksnēm un sasitos. Tā ironiski, saka glābējs, vienīgais no 12 cietušajiem ugunsdzēsējiem, kurš nav atzīts par cietušo Zoltūtas krimināla procesā. Kā norādījis prokuratūra, Vitālijs Zahārovs miesas bojājums govis, veicot dienesta pienākumus nevis nogruvuma dēļ, stāsta Judīta Čunka. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta majoram Vitālijam Zahārovam ir arī otra profesija – ārsts. Viņš bija atbildīgs par saziņu starp cietušajiem sagrūvuma zonā un ātrās palīdzības darbiniekiem. Ārstiem ir aizliegts ieiet bīstamos objektos. Zoltūtē mediķu brigādes gaidīja pie sagrūvušā veikala, kamēr glābēji iznesīs ievainotos. Vitālijs bija vienīgais, kurš varēja sniegt medicīnisko palīdzību drupās iespiestajiem. Cenšoties piekļūt kolēģiem, kuru bija apprecis otrais jumta nogrūms, Zahārovs pats guva traumu. Nokritu viena sprauka starp divam dzelzbetona paneļiem, un virsū man uzkrita nošķeltas betona daļas un zaļa darza elementi. Sasistā mugura sāpējusi, taču Vitālijs nepievērs uzmanību un turpināja glābšanas darbus. Nākamajā dienā vērsās pie ģimenes ārsta un ārstējās ambulatoriski. Valsts tiesu medicīnas ekspertīzes centrs ir atzinis, ka majors guvis vidēji smagus miesas bojājumus, mugurkaula jostas daļas skriemeļa kompresijas lūzumu. Tomēr Zoltūtas krimināla procesā prokuratūra ir atteikusies Zahārovu atzīt par cietušo. Prokuratūra uzskata par noziedzīgu nodarījumu tikai pirmu un otro nogruvumu. A viss, kas notika starp viņiem un pēc otra nogruvuma līdz trešam nogruvuma, kuru prokuratūra pavisam neredz, viņi uzskata, ka tas nav tiešām noziedzīga nodarīšana kaut kāda. Prokuratūras atbildē Zahārovam, kāpēc lūgums atzīt viņu par cietušo ir noraidāms, teikts. Nav iegūta pierādījuma, ka miesas bojājumi nodarīt celtniecības normu un noteikumu, tas ir apsūdzēto personu darbības vai bezdarbības rezultātā. Miesas bojājumi nav radušies tieši noziedzīga nodarījuma rezultātā, bet gan novēršot jau notikuša noziedzīga nodarījuma iestājušās sekas. Lietā nepastāv šaubas, ka viņš ir cietis, bet tas noticis pildot profesionālos pienākumus, nevis tieši noziedzīga nodarījuma rezultātā. Pārējiem glābējiem par iemeslu miesas bojājumu gūšanai ir atzītas brūkošās būvkonstrukcijas, kuras ir sabrukušas noziedzīga nodarījuma, tātad šīs te nolaidības rezultātā. Taču par tām pašām ēkas būvkonstrukciju sabrukšanu, kas uzkrita vienīgajam glābējam Vitālijam Zahārovam, ir atzīts nevis šīs ēkas nolaidība projektēšanā un būvniecībā, bet gan paša Vitālija Zahārova rīcību. Kā uzsver Vitālijs, prokuratūras argumentācija nav motivēta un nav saprotama. Arī viņa kolēģi traumas guva pildot tieši profesionālos pienākumus. Nav arī saprotams, kāpēc novilkta robežlīnija līdz otrajam nogrūmam, lai gan bija arī trešais nogrūms 23. novembrī un apdraudējuma riski pastāvēja līdz pat glābšanas darbu beigām 25. novembrī. Ģenerāla prokuratūrā atteicās panorāmai sniegt plašāku skaidrojumu, norādot, ka viss jau pateikts atbildē Zahārovam. Advokāts nolēmis lūgt kriminālu procesu virzītāju atzīt glābēju par cietušo, vai arī vērsīsies policijā ar iesniegumu sākt jaunu kriminālu procesu par viņa klientam nodarītajiem miesas bojājumiem. Judīta Čunkainis, Skupčs, Latvijas televīzija.